Labdien, dārgie! Runājot par mīlestību, mēs saprotam, ka mīlestībai ir izpausme. Un Dievs ir devis šo te mīlestību mūsu sirdīs, un Dievs vēlas, lai tā mīlestība būtu parādīta gudrā darbībā. Un šodienas tēma, kā jau tu redzēji nosaukumā, tā ir cieņa, cieni tuvāko. Cieņai ir ļoti liels spēks. Kad mēs cienam viens otru, kad mēs godājam viens otru, tad tā ir tāda kultūra, kurai ir jābūt gan ģimenē, gan draudzē, un tā ir tā atmosfēra, kurā var darboties ļoti spēcīgi Dievs un viņa gars. Mēs redzam, ka Jēzus ļoti cienīja un godāja savu tēvu. Tad, kad viņam teica, ka labo mācītāju, ko man būs darīt, lai iemantot mūžīgo dzīvi, viņš teica, ko tu man sauc par labu, viens vienīgi ir labs, tēvs ir labs. Un Dievs teica, ka to, kas mani godina, es pagodināšu. Un tas ir tas ceļš, kā es viņam parādīšu glābšanu. Tātad, ja mēs godājam Dievu, tas mums palīdzēs aiziet līdz galam. Ja mēs godājam varu, kura ir iecelta, nu, bet Andri, taču paskaties, kāda tā vara ir, ko viņi dara. Bet vispār rakstīts Bībelē, tepat redzi, ir Pētera vēstulē, 3.17 ir teikts tā, turiet visus godā, mīliet brāļu saimi, bīstaties Dievu, godājiet valdnieku. Tātad ļoti svarīgi, lai mūsu dzīve ir pilna ar tādu vēlēšanos, ka es redzu, ka šis cilvēks ir iecelts, viņš ir ielikts, un es, tā kā līdzīgi Dāvids, es to cienu, kā cienu es Dievu. Un redzi, te ir arī Bībelē teiks, ka mēs lasām Romiešiem 12.10, ka centieties citu pārspēt savstarpējā cieņā. Un lai mēs dodam, kam kas pienākas, un viņš arī teica, tas ir 13. Nodaļā, jau 7. Pantā, viņš saka, cieņu, kam cieņu. Tātad ir cilvēki, kuriem ir jādod cieņu, un tad mēs redzam, ka Dievs arī tev palīdzēs. Vienalga, ja pat policists tev ir apstādinājis. Nevajag viņam braukt virsū, nevajag rūpi ar viņu runāt. Tātad ir jāatzīst savu vainu, ir jādod gods, ka jā, viņš var tevi notiesāt. Un cik reizi man ir bijis, ka es, jā, es saku, atzīst, ka nepaskatījos, jā, bet es lūdzu, ja ir iespējams. Un tā tālāk es sāku komunicēt, jums ir dota vara. Mani sodīt, jums ir dota vara mani apžēlot. Tāpēc, kad es zinu tādu cieņu es eju klāt, tad es redzu, ka Dievs dod savu žēlstību. Un tas ir visās jomās. Tāpēc ļoti svarīgi, lai mūsu efektivitāte var augt un lai mēs varam iet visam cauri. Tāpēc cienam godājumi tīpaši tos, kuri mums ir ļoti tuvu. Zinām, ka, ja es arī teicu, ka nav cienīts pravietis, savā tēvu zemē, tad viņš nav cienīts. Kāpēc tas ir mūsēs? Mēs viņu zinām ar visām viņa trūkumiem. Un tāpēc vai man viņu cienīt? Un, ja es saku, tāpēc es arī nevarēju darīt. Tāpēc arī pie atraitnes tikai arī bija sūtīts Elija. Tāpēc arī Neemāns, kaut gan bija daudz spitālīgie Izraēlā, bet tikai Neemāns, ka citautiet saņēma attīrīšanos. Tāpēc, lai Dievs svētī mūs, lai mēs ne tik fiziski ar fiziskajām acīm tikai skatāmies un spriešam un tiesājam, bet lai mēs skatāmies ar garīgajām acīm un redzēs, ka svētība noteikti atnāks un arī ģimenē svētība būs, kad pareizā pozīcijā vīrs stāv Dievu priekšā un arī sieva godā savu vīru un bērni godā savus vecākus. Mēs redzam, ka tad izkārtojas šī te kārtība un tad Dieva žēlstība, Dieva svaidījums sāk plūst kā upe pār šo te ģimeni un šī te svētība plūst un visu sakārto. Es ļoti lūdzu, Dievs mums palīdz, lai šī te cieņa, lai šis gods, lai vienmēr ir parādīts
no mūsu puses, lai mēs, Kungs, varam skatīties ar tavām acīm, mēs varam pildīt tavu gribu. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, lai mūsu dzīve mainās un lai arī mēs varam citu cilvēku dzīves caur to arī mainīt. Es pateicos, Dievs, ka tieši caur šo te cieņu arī ļoti tu vari daudz ko izdarīt. Dievs, paldies, ka mēs varam vienmēr atstāt vietu tev, lai tu vari darboties un paldies tev, ka tiešām tu darbojies. Kad mēs uzticam visas lietas Tev. Paldies Tev! Es pateicos mans Dievs par visu Jēzus vārdā. Āmen! Uz redzēšanos!